Young people focused on the environment aims to empower young people to take a stand on environmental issues that they feel strongly about and give them a platform to articulate these frustrations through the media of writing, photography or video. The ultimate goal of these young reporters is to highlight environmental injustice and to have them written about appropriate alternatives. But the upshot is that these young people can really make a difference. Noderot kaitējumu videi, mēs noderam pāri paši sev. Vai tu esi kādreiz sevi pieķēris domājot, ko gan tas mainīs, ja es izmetīšu kādu mazu atkritumu, piemēram, plasmasas korķīti vai konfektes papīriņu? Pirmkārt, 70% jūras atkritumu ir mazāki par plasmasas korķīti, tāpēc tie ļoti viegli nonāk mūsu pārtikā. Otrkārt, tāpat kā tu, domā vēl daudz citi. Lai mainītu pasauli, vispirms ir jāmaina sevi. Negaidi, kamēr mainīsies citi. Mainies tu. Ar smaidu uz lupu, ar paceltums skatumas augšu visur tavos lūkos atlikīcē tikai sevi vienmēr. Kur dzīve vēl, kur tevi matnes un visur pīkšā visur tavos lūkos ticē tam, kas tevi rīkšā. Ar smaidu uz lupu, ar paceltums skatumas augšu visur tavos lūkos atlikīcē tikai sevi vienmēr. Kur dzīve vēl, kur tevi matnes un visur pīkšā visur tavos lūkos ticē tam, kas tevi rīkšā.